Kā informēja Daugavpils ūdens, no 25. Līdz 29. septembrim pilsētas centrā tiks mainīta satiksmes kārtība. Sakarā ar kanalizācijas kolektoru renovāciju cietokšņa parādes Gimnāzijas un Rīgas ielās. Darbus ar speciālu aprīkojumu veids Dānijas uzņēmuma Latvijas filiāli. Paredzēts pakāpeniski renovēt 8 kanalizācijas sistēmas posmus vairāk nekā 500 metru garumā. Tas ir svarīgs kanalizācijas posmus, jo savāds ievērojamus noteikumus. Ūdeņa apjomus, ieskaitot lietus nokrišņus pilsētas centrā. Sistēma patreiz ir sliktā stāvoklī, jo tiek eksploatēta vairāk nekā 50 gadus. Lai izvērītos no rakšanas darbiem, betona kolektora posmu, remonts tiek veikts ar beztranšies metodi. Iekārtas tiek izmantotas ar maksimālu slodzi no 9 līdz 22. Darbi pilsētas ielās tiek veikti 2 posmos. Patreiz sakarā ar ceļa remontiem no 25. Septembra līdz 29. septembra Kanalizācijas kolektoru renovācija notiek Rīgas un Vienības ielās, Gimnāzijas un Saules ielu krustojumā, Cietokšņa un Sakņu ielu krustojumā. Darbu noslēdzošais posms ir ieplānots no 9. Līdz 15. Oktobrim Gimnāzijas Cietokšņa parādes un Gimnāzijas ielās.